sauc Ieva Bērziņa. Manuprāt, dzīve šīs zemes prasa nemitīgu augšanu, pārmaisi, satikšanos ar dažādām situācijām, kur ir vajadzības, kā lai saka, spēks, pareizā attieksme, tāpat arī attiecības ar citiem cilvēkiem. Nemitīgi jāaug un jāmainās, un es to rodu tieši no mūzikas, no dziedāšanas un arī no šīm senajām dziesmām. Festivāls ļoti man patīk. Es īstenībā esmu ļoti pozitīvi pārsteigts, esmu pirmo gadu. Un man ļoti patīk tā atmosfēra, tās bungu ritmas, kas visu laiku kaut kur skan, un ar tie uguns, kur visu kur. Un mūzika vienkārši fantastiska, tā vakarā tā diskoteka, es biju vakarā, es dejoju, es biju svētu, lai man vienkārši liekas, ka tev visapkārt visi cilvēki un to baudu šeit un tagad un priecājās. Mūzika patīk.